Vislielākā pulcēšanās šodien bija novērojama Daugavpilī. Apbedījuma vietā pilsētas centrā jeb Dubrovina parkā pārsvarā vecāku gada gājumu cilvēku un ģimenes ar bērniem atstāja ziedus. Sastaptie pauda neizpratni par to, kāpēc aizliegt viņiem ierasties simboli. Pieminēt aizgājušos kapos izvēlējies vien retais daugavpilietis. Un arī citur Latgalē, piemēram Rēzeknē, iedzīvotāji plūdu uz vietām, kur pieminekļu vairs nav. Plašāk stāsta Dinija Jemeļjānova. Padomju karavīru kapsētā Daugavpilī šodien uz kapu kopiņām atstāts pa vienai neļķei. Lielākā daudzumā tās gulst pie karavīra tēla kapsētas vidū. Pusdienlaikā uz pāris minūtēm te iegriežas retais, vienlaicīgi uzturoties ne vairāk kā 10 cilvēkiem. Pavisam cits skats paveras Dubrovina parkā. Pie melnā pieminekļa, kura centrā dek mūžīgā uguns, dodas simtiem cilvēku. Šis piemineklis pilsētas centrā netika demontēts, jo tā esot apbedījumi. Cik un kurās vietās tieši, par to vēsturniekiem nav konkrētas atbildes. Un lai gan sanākušie uzsver, ka atnākuši pieminēt aizgājušos, kāpēc tieši šodien un šeit tas tiek darīts, atbildes ir atšķirīgas. Šodien tāpēc, ka karš beigas šai dienā. Man ir laika šodien. Es gribu to vakar uzlikt ziedus. Я знаю, что 8 там начало и так далее. Но мне Es zinu, ka ir 8. Maijs, bet man tieši 9. Maijs ir paši svarīgākie svētki, tieši kara beigas. Kopumā sanākušo vidū ir daudz ģimeņu ar maziem bērniem. Viņiem vecāki cenšas skaidrot savu izpratni par vēsturi. Kāds vīrietis griežas arī pie policijas. Я свободен человек. Предусмотрено Конституцией Латвийской Республики изъявляю Kopumā šodien līdz vakaram valsts policija Daugavpilī aizturēja vienu cilvēku. Latgalē kopumā uzsākti 7 administratīvie procesi. Tā ir neatļauta simbolikas izmantošana, ziedu nolikšana šajās demontētajās vietās. Un jā, nu, šīs divas nepakļaušanās policijas darbinieku likumīgajām prasībām. Ir materiāli, kuri patreiz vēl ir izvērtēšanas stadijā, pie tiem tiek strādās, tā kā iespējams, ka šis skaitlis būs krietni vien augstāks. Gan Daugavpilī, gan arī Rēzeknē šodien cilvēki centās apmeklēt arī vietas, kur atradās rudenī demontētie pieminekļi. Vēl līdz vakardienai šajās vietās bija arī ziedi. Policijas rīcība līdz šim rīdim bija neitrāla, ņemot vērā, ka pašvaldības nostāja ir mazliet savādāk nekā citur republikā, bet ņemot vērā, ka ir izdots likums, kas šodien aizliedz šādas darbības arī ziedus nolikt šajās vietās, tad šodien pret šādām darbībām mēs vēršamies ar visu likuma bardzību. Valsts policijā vēl atgādina, ka šovakar aizliegta būs arī uguņošana. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.